Esmu Maksims Širokovs. Uz ledus esmu pavadījis vairāk kā 30 gadus. Manā jaunībā mēs trenējāmies kā un kuru varējām. Mums nebija iespēja, bet tagad mums ir IHS. Šeit ir iespēja trenēties uz sintētiskā leda, atstrādāt piespēli un nūjas tehniku, kā arī pieslīpēt savu metienu. Bet vissvarīgākais ir slidošanas celiņš ar video analīzi, uz kuru mēs varam uzlabot jūsu slidošanas prasmes, norādot uz nepilnībām slidojumā ar video palīdzību. Nūjas un slidošanas tehnikai nav robežas. Nāc Volvo hali uz IHS sporta centru un mēs turpināsim pilnveidoties.